Pateicoties zivju fonda atbalstam, katru gadu Latvijas ūdens tiltnēs tiek ielaists miljoniem zivju mazuļu. Šoruden kārta pienākusi arī valsts lielākajam Lubāna ezeram, kur pirmo reizi ir papildināti zivju krājumi ar 19 tūkstošiem zandartu mazuļu. Vietējie zvejnieki atzīst, ka piedzīvojuši patiesi vēsturisku brīdi, kad no ezera tiek ne tikai ņemts, bet arī dots. Pirmo reizi! Lēšu vispār oficiāli zandartu Lubānā. Par to prieks. Vietējie zvejnieki zina stāstīt, ka zandarts savulaik bijis Lubāna galvenais un senākais iemītnieks, bet gadu gaitā teju izzudis pavisam. Kāds daudzums gan ieklīdis no nagļu zivsaimniecības, bet ūdens toveros atgādātu zivju mazuļus gan Lubānā ielaiž pirmo reizi. Jaunie zandarti garo ceļu pārcietuši labi un ir gana sprigani. Mazuļi izskatās ļoti skaisti, tādi dzīvīgi, skābekļi ir pietiekoši viņiem. Šā gada mazuļi šie ir. Un laidām no laivas iekšā arī operators bija tā, ka viss pilnīgi dzīvīgi aizpeldēja. Bažas gan rada ezera zemais līmenis, tāpēc jācer, ka ziemā ledus kārta nebūs sevišķi bieza un jaunajiem iemītniekiem nekaitēs. Vienīgais, par ko jānervozē tagad ir stipri, par ezera līmeni, jo ļoti seklis ir. Es domāju, ka ļoti pareizi izdara, ka tā mēs laižam šeit karjerā to zandartu, jo barga ziema šogad var iznākt plāni tam zandartam, viņš var aiziet bojā. Jo ezers ir ļoti kritiskā stāvokļa ar ūdens līmeni. Cerēsim, ka izziemos. Lai arī galvenais finansētājs ir Latvijas zivju fonds, vietējie zvejnieki ar gandarījumu atzīst, ka arī paši savākuši savu līdzfinansējumu. Mūs jau parasti te dēvē par ņēmējiem, ka visu te grābjam un grābjam. Mēs arī sametām zvejnieki savu naudiņu, kurš kurais bija un sanāca ļoti laba summa. Tā ka tā arī mūsu nauda ir zvejnieku, un mēs esam katru gadu interesēti šeit arī ieguldīt savu naudu. Ne tikai no projektu naudām, lai nesaka, ka mēs tikai ņemam, bet arī kaut ko arī dodam. Projekta organizatori atzīst, ka šovasar bijuši nelabvēlīgi apstākļi zandartu mazuļu audzēšanai. Vien ar grūtībām tos izdevies sameklēt kādā Igaunijas audzētavā. Izrādās, ka bāleliņi igauņi mums ir daudz priekš aizsteigušies, ne tikai ar eiro un arī ar elektronisko parakstu, kas mums arī šī projekta sakaros izrādījās diezgan liels pārbaudījums, jo igauņi mums līgumus grib parakstīt elektroniski, un mums ir tikai divi paraksti novadā patreiz, kas elektroniski paraksta šādus dokumentus, bet arī zivju mazuļu audzētājs viņiem ir attīstījušās vairāk, un zandartu Latvijā šogad mums nepiedāvāja pilnīgi nevienā audzētājā. Mazuļu lielākie ienaidnieki ir jau esošās plēsīgās ezera iemītnieces, putni, tomēr šie zandarti izskatās gana paaugušies, lai iedzīvotos. Par laimi Lubānu neapdraut arī ičā un aiviekstē konstatētais piesārņojums. Zandartu mazuļu mākslīgā pavairošana veikta zivju fonda un Madonas novada pašvaldības sadarbībā par teju 3 tūkstošiem Latu.